viens brauciens, un šis viens brauciens ir kā kvalifikācijas brauciens tālāk notiekošam paralēlējām slalomam. Pēc kvalifikācijas brauciena milu slalomā visiem dalībniekiem lūdzu nododam numurus. Un paralēlējā slalomā kvalificējās pirmie četri dalībnieki pēc laika, katrā grupā atsevišķi vīrieši no sievietēm. Pirmo pāri veido pirmās ceturtās vietas ieguvēja pēc kvalifikācijas, otrais pāri otrās un trešās vietas ieguvēja pēc kvalifikācijas brauciena. Un tātad pēc paralēlā slaloma mums ir kā katru gadu tiek ievēlēti kalnu karaļi un karalīni. Labi, Zigmunds, brauc. Trajektorijas ziņā pat vienai daļai jauniem būtu jāpamācā. Un Zigmunds finišē, protams, un uzrāda rezultātu 30-70. Klasē ir devies Andis Korde, mūsu leģendārais treneris un lepotājs. Veiksmīgi finišē arī Andis, super, Gaviles, rezultāts 33-41, protams, šajā ciņā pirmajā trasē ir uzvarējis Zigmunds, Jānis Lielietojas finišam. Un Jānis finišē ar rezultātu 27-44.